Šodienas laboratorijas darba tēma ir jonu apmaiņas reakcijas. Tātad sasniedzamie rezultāti jūs formulēsiet hipotēzi par to, kuros gadījumos jonu apmaiņas reakcijas notiek. Pēc tam formulēsiet secinājumus, pamatojoties uz eksperimenta rezultātiem, un uzrakstīsiet molekulāros jonu un saīsinātos jonu vienādojumus. Tad jonu apmaiņas reakcijas norisinās tad, ja reakcijas rezultātā veidojas nešķīstošas vielas, maz disociētas vielas, mūsu gadījumā tas būs ūdens, un gaistošas vielas. Tātad molekulārais vienādojums, kādas vielas kopā salējam un ko iegūstam rezultātā. Tātad atradīsiet to vielu, kura jonos nedalās. Pēc tam tātad uzrakstīsiet pilno jonu vienādojumu un saīsināto jonu vienādojumu. Jūs saņemsiet darba lapu, kurā ir 5 eksperimenti. Tātad jūsu uzdevums ir noformulēt hipotēzi par tiem apstākļiem, kuros jonu apmaiņas reakcijas notiek. Vērojot eksperimentus, ierakstīt novērojumus un pēc tam tātad molekulāro jonu un saīsināto jonu vienādojumu. Pirmais eksperiments – bārija hlorīds plus nātrija sulfāts. Tātad mēģenē ielējam bārija hlorīda šķīdumu un pievienojam nātrija sulfāta šķīdumu. Izveidojas baltas nogulsnes, ko ierakstam novērojumos. Otrais eksperiments. Nātrija hidroksīda iedarbība ar salskābi. Mēģinē ielējam nātrija hidroksīda šķīdumu pievienojam pāris pilienu fenoltalēnu, kas liecina par to, ka šķīdumam ir bāziska vide, un pēc tam pievienojam salskābes šķīdumu. Un redzam, ka šķīdums atkrāsojās. Tātad krāsas maiņa liecina par reakcijas norisi. Trešais eksperiments. Vara sulfāta iedarbība ar nātrija hidroksīdu. Mēģinē ielējam vara sulfāta šķīdumu un pievienojam nātrija hidroksīda šķīdumu. Novērojumus ierakstiet
tabulā. Ceturtais eksperiments. Kālija fosfāta iedarbība ar nātrija hlorīdu. Mēģinē ielējam kālija fosfātu. Un pievienojam nātrija hlorīdu. Šajā gadījumā nekādas izmaiņas mēs neredzam. Par secinājumiem ņemsiet vērā šķīdības tabulā esošo vielu šķīdību. Piektais eksperiments. Nātrija karbonāta iedarbība ar sērskābi. Tātad mēģinē nātrija karbonāts. Un pievienojam sērskābes šķīdumu. Tātad redzam, kā izdalās gāzes burbulīši. Tātad jūs pabeigsiet reakciju vienādojumus, uzrakstīsiet pilno jonu vienādojumu un saīsināto jonu vienādojumu un pēc tam secinājumus par reakcijas norisi. Veiksmi darbā!